Labdien, Gerkalns iedzīvotāji! Sen neesmu ar jūs runājis, bet tagad sanāk tā, ka mēs šeit stāvam jaunās skolas fasādes priekšā. Augustu vidū skatāmies, ka, nu, teiksim, uz 1. septembri nebūs vēl skola pabeigta. Nu, ir daudz dažādu objektīvu iemeslu. Lūk, man blakām stāv skolas padomes priekšsēdētāji, kur arī kopā ar mani tikko izstaigāju skolu. Apskatījāmies, ka projekts tiek realizēts ļoti skaisti. Bet, nu, diemžēl, tie termiņi nav, jā, pareizi tā ir. Viss tas, kas bija projektā paredzēts, tiks realizēts, un varbūt pat tiks realizēts labāk nekā sākotnē bija paredzēts, bet pašlaik valstī ir objektīvi apstākļi ar darba spēku, jā, un kā parasti arī mainās ugunsdzēsības noteikumi, vēl šis tas mainās, izglītības, teiksim, likumi mainās par skaņām, par skaņas materiāliem atsverošanu un tā tālāk. Es pilnīgi arī saprotu celtniekus, un kad viņiem tā situācija ir tāda, kāda viņi ir. Ko ceļās modernā ar inovatīviem risinājumiem, IT dažādiem risinājumiem, plašas telpas, skaistas modernas. Tā kā es domāju, bērniem un vecākiem un skolotājiem būs prieks šeit braukt, mācīties, un es domāju, viss būs kārtībā. Šobrīd tā cīņa par skolu jauno un... Ir beigusies, finiša taisnē. Jā, finiša taisnē mēs esam kopš 13. Gada, jā, mēs esam šeit, un tiešām tas ir ļoti liels un labs lēmums no domes uzcelt šo skolu, jo... Skola nākotnē, es domāju, būs ne tikai izglītības, bet tāds noteikts reģionāls, varbūt zinātnes, sporta, mākslas arī centrs šeit mūsu Gartonas novadā. Tā kā es domāju, lai mums izdodās. Nu jā, un tad teiksim par tiem termiņiem. Nu redziet, nu mēs jau varētu uzspiest mehāniski tur uz draudiem, Dievs pasargi, kā teiksim, nu tā kā sociālismu laikos, kad nu vajadzīgs ir tas 1. septembris jau un obligāti un tā. Bet, nu, zinot, teiksim, šos objektīvos apstākļus, es uzskatu, ka labāk uztaisīt lēnām, bet pamatīgi, bez kļūdām, un nokavēt tur kaut kāds divus mēnešus, nu, pieņemsim, līdz valsts svēta 11. vai 18. novembrī viņi būtu gatavi, ja. Nu, tad, teiksim, tie pāris mēneši neko neizmainīs uz kopējā skolas būvniecības fona, bet viņi būs kārtīga, normāla un pamatīgi uztaisīt, pareizi. Un es domāju, ka jums kā bērnu mātai būtu jāsaprot, ka labāk mācīties ir pamatīgā un nopietnā skolā. Un arī drošā skolā, jo arī drošība ļoti svarīga. Nu, lūk, tā kā es esmu pret šiem sociālistu uzstādījumiem par visu varu līdz Ļeģina dzimšanas dienai. Nu, lai ir tā, kā ir tagad pašlaik. Būs labi, un es domāju, visi būsim... Jā. Pacietīgi un gaidīsim jaunos skolas. Ir tāds latviešu teiciens sens, kas lēni nāk, tas labi nāk. Šajā būvniecības procesa laikā, regulāri apmeklējot proti jaunbūvējamo skolu, skatoties, kā notiek procesi, protams, ka sākumā bija ļoti liela vēlme un cerība, ka uz šā gada 1. septembrī mēs varēsim šeit jau sveikt pirmklasniekus un visiem skolēniem jau sagādāt lielu prieku, faktiski ne tikai skolēniem, bet arī pedagogiem. Nu, diemžēl situācija ir tā, kā ir. Redzot to, kā tas izskatās šobrīd, tad karā gadījumā redzamē jau tāda gaisma tuneļa galā. Un jau tā kā iedomāties to, kas viss tik iekšā tur nebūs. Šīta modernā ēdamzāle, modernā sporta zāle, modernie kabineti. Jā, tad jādomā, ka tas būs ļoti liels izaicinājums gan priekš skolēniem, gan priekš pedagogu kolektīvu. Viss tiešām celt Berģa mākslas un mūzikas pamatskolas līmeni, rūpēties par to, lai tās vārds skan arvien plašāk un plašāk. Un, nu, do tā brīdī tikai aicinātu arī gan vecākus, gan skolēnus būt pacietīgiem, un gan jau pavisam drīz mēs visi kopā varēsim baudīt šīs te jaunās skolas telpas un visu to, kā tā mums sniedz gan no tehnoloģijām, gan arī tīri no tādas praktiskās puses. Paldies! Skolas padomē, ka šodien arī apsakoja mums kopā skola, iepazinās ar situāciju. Paldies par viņu sapratni, ka viņi gatavi paciesties. Nu, ko es varu pateikt no savas puses? Arī šī procesā iekšā no 13. Gada, kad sākām ar ideju, ar domas lēmumu, pēc tam metu konkursu un viss tālāk papīra darīšana, kamēr mēs nonācām pirms diviem gadiem līdz būvniecības procesam. Ja? Un, diemžēl, situācija ar būvniecību ir tāda, kāda viņa ir šobrīd Latvijā, ja? Bet, nu, uz doto brīdi pie šīs situācijas, ka skola vēl nav gatava, ir vainīgs vienīgi celtnieks, galvenais būvuzņēmējs, kas veic būvdarbus. Ja?
Tāpēc, kad mums jau sākotnēji mēs visi izdarījām ļoti saulaicīgi, jā, tā lai būtu rezervas papildus termiņš, jā, bet, nu, diemžēl celtnieks nespēja piesaistīt apakšuzņēmējus, nespēja nodrošināt pietiekams cilvēku resursus, lai tos darbus izdarītu, jā, un, nu, mēs neko nevaram darīt, bet ir jārēķinās, ka celtniekiem par to būs diezgan smagas soda sankcijas, bet, nu, viņi ir apņēmušies to skolu uzbūvēt, un mēs esam apņēmušies par to samaksāt, jā. Nu, ko es varu teikt, nu, kas ir pozitīvā ziņa, ja, kad nestoties uz to, ka pēdējo gadu laikā bija būvniecības darbi sadārdzinājās, ja, mēs esam viņu uzbūvējuši par ieplānoto cenu, un pat būs droši vien, ja būs ieslēgsies soda sankcijas, mēs pat būsim ietaupījuši zināmas līdzekļus, kas mums, protams, būtu priecīgāk, ja mēs 1. septembrī varētu iet gatavā skolā iekšā. Bet, nu, tāda ir situācija. Tā kā paldies par sapratni, bet mēs sakosim līdzi, lai nestoties uz to, ka termiņi visi deg un ir jau garām, jā, pēc ka visi darbi, lai tiek paveikti kvalitatīvi un lai pēc tam būtu eksploatācijā visi droši un skaisti. Tā kā paldies par sapratni.